Pagājušā diennaktī Latvijā tika atklāti 208 jauni COVID-19 gadījumi, divi cilvēki mira. Kā ziņo slimību profilakses un kontrolas centrs, tādā veidā šobrīd letālo gadījumu skaits Latvijā COVID-19 dēļ ir sasniedzis 103 cilvēkus. Kā liecina Nacionālā veselības dienesta dati, pēdējā diennaktī ir hospitalizēti 40 COVID-19 slimnieki. Kopumā valsts slimnīcās atrodas 309 cilvēki ar koronavīrusa infekciju. Pagājušā diennaktī tika veikti 6731 COVID-19 tests, no kuriem 3,1% uzrādīja pozitīvu rezultātu. No COVID-19 pandēmijas sākuma Latvijā apstiprināti 8395 saslimšanas gadījumi. Jāatzīmē, aizkrauku slimnīca COVID-19 masveida saslimšanas dēļ slēgta. Visi pacienti, kuri inficējušies ar koronavīrusu, svētdien tika pārcelti uz Daugavpils reģionālo slimnīcu. Pat Labaina reģionālajā slimnīcā ārstējas 40 pacienti. Pagājušajā diennaktī stacionārā uzņemti 6 cilvēki, izrakstīti 9. Saskaņā ar slimību profilakses un kontrolas centra datiem 10. novembrī koronavīrus Daugavpilī apstiprināts 781 cilvēkam. Turpina vēl slimot 342. Latvijā līdz 31. decembrim ir ieviesta Dikstāves pabalsti, kā arī COVID-19 krīzes cietušo kompāniju subsidētās darba algas. Ekonomikas ministrija paredz ieviest Dikstāves pabalstus, kur minimālais apmērs sastādīs 330 eiro, bet to griesti 1000 eiro. Turklāt par katru apgādājumu tiks izmaksāti vēl 50 eiro. Dikstāves pabalsti būs pieejami to uzņēmumu darbiniekiem, kur apgrozījums ir samazinājies vismaz par 20% augustā, septembrī un oktobrī, un kuri strādā sektorā, kuru skāris valdības lēmums par ārkārtas situācijas režīma ieviešanu. Savukārt subsidējamās algas apmērs sastādīs 50% no mēneša vidējās algas, kas deklarēta šā gada augustā, septembrī un oktobrī. Subsidējamās algas maksimālais apmērs sastādīs 500 eiro. Šī palīdzība tiks sniegta arī tiem uzņēmumiem, kur apgrozījums augustā, septembrī un oktobrī ir samazinājies vismaz par 20%, un kuri strādā sektorā, ko skāris valdības lēmums par ārkārtas situācijas režīma ieviešanu. Pagājušā reizē Dikstāves pabalsts tika izmaksāts no marta vidus līdz jūnija beigām. Šajā periodā tika izmaksāti pabalsti par 53,600,000 eiro. Ņemot vērā valstī izsludināto ārkārtējo situāciju, Daugavpils pašvaldības uzņēmumi, iestādes, nodeļas un departamenti no šī gada 9. novembra līdz 6. decembrim pārsvarā strādā attālināti vai pēc iepriekšēja pieraksta. Pilsētas medicīnas iestādes turpina nodrošināt pakalpojumu sniegšanu iedzīvotājiem. Daugavpils pilsētas dome strādās maksimāli attālinātā režīmā, bet iedzīvotājiem tiks nodrošināti visi nepieciešamie pakalpojumi. Ja ir nepieciešamība, arī klātienē pēc iepriekšēja pieraksta. Dzekasu un Daugavpils siltumtīkli apmeklētājs klātienē nepieņems. Saziņa notiks telefoniski vai pa e-pastu. Daugavpils ūdens klientu pieņemšanu klātienē organizēs tikai pēc iepriekšēja pieraksta. Tā pati sistēma darbosies arī sociālajā dienestā, izglītības pārvaldē un komunālās saimniecības pārvaldē. Dzimtsrakstu nodaļā personas miršanas fakta reģistrācija notiek bez iepriekšēja pieraksta. Visi pārējie pakalpojumi tiek sniegti pēc iepriekšējas pieteikšanās. Pilsētplānošanas un būvniecības departaments ir ierobežojis klātienes klientu apkalpošanu un konsultāciju sniegšanu. Uzziņas var saņemt telefoniski, e-pastu, Zoom, WhatsApp un citās platformās. Bāriņtiesa turpina darbu klātienē, prioritāri nodrošinot bērnu un aizgādnībā esošo personu tiesisko interešu aizsardzību, taču aicina iedzīvotājus neapmeklēt iestādi klātienē, bet nepieciešamības gadījumā sazināties telefoniski. Jaunatnes nodeļa turpinās organizēt individuālas tikšanās ar jauniešiem pēc iepriekšēja pieraksta. Daugavpils bērnu veselības centra, zobārstniecības poliklīnika, reģionālā slimnīca un centra poliklīnika turpina nodrošināt veselības aprūpas pakalpojumus iepriekšējā režīmā, saglabājot visus pretepidemioloģiskos pasākumus. Slimnīcā akūtie pacienti tiek pieņemti uzņemšanas nodaļā. Plānveida pakalpojumus un poliklīnikas speciālistu pakalpojumus var saņemt pēc iepriekšējā pieraksta. Kultūras iestādes, izstāžu zāles un muzeji strādās, ievērojot sanitāro protokolu un visus aktuālos ierobežojumus. Netiks rīkoti klātienes pasākumi un nebūs pieejami grupu apmeklējumi virs 10 cilvēkiem. Teātri izrādes un koncerti ir atcelti. Detalizēta informācija par iestāžu darba režīmu, tālruņu numuriem un e-pastiem saziņai, kā arī cita ar ārkārtējās situācijas ieviešanu saistīta informācija būs apkopota domas vietnē daugavpils.lv.
Siežetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa. Ārkārtas stāvokļa apstākļos Latvijā Daugavpils pašvaldība tuvākajā domes sēdē izskatīs jautājumu par pagaidu atteikšanos no pensionāru brīvbiļetēm pilsētas sabiedriskā transportā. Tādējādi pilsētas doma plāno samazināt koronavīrusa COVID-19 izplatības riskus pilsētā. Atgādinām, ka saskaņā ar statistiku no vīrusa mazāk aizsargātā iedzīvotāja grupa ir pensijas vecuma cilvēki, kuriem ir hroniskas saslimšanas. Skaidri liecina, ka lielākā daļa letālo iznākumu ir tieši šajā vecuma grupā. Ik gadu novembra 2. otrdienā tiek atzīmēta sociālā darbinieka diena. Šajos svētkos tradicionāli tiek sumināti cilvēki, kuri visbiežāk saskaras ar iedzīvotāju problēmām un meklē risinājumus, lai palīdzētu. Diemžēl šogad situācija ieviesusi savas korektīvas. Apsveikuma vietā sociālā darba veicēja pieņem arvien jaunus izaicinājumus, apliecinot savu pašaizliedzību un profesionalitāti. Jau kopš marta Daugavpils sociālais dienas cīnās ar koronavīrusa izplatības skarbajām sekām, sniedzot palīdzīgu roku gan nevarīgajiem pilsētniekiem, gan tiem, kas absolūti negaidītu nonākuši ļoti sarežģītās dzīves situācijās. Šajā laikā jāprot ļoti ātri organizēties darbam pilnīgi neprognozējamos apstākļos. Šobrīd vairāki klientu apkalpošanas centru un citu nodaļu darbinieki atrodas uz slimības lapas vai izolācijā saistībā ar COVID-19. Taču arī ar ierobežotiem cilvēku resursiem iestādē izdodas nodrošināt iedzīvotāju nepārtrauktu apkalpošanu. Arī mūsu dienestā strādā cilvēki, kuri ir tikpat pakļauti šai slimībai, šai pandēmijai, tāpēc arī sociālā dienesta svinības, kas šobrīd būtu atzīmējamas, ir ļoti pieklusinātas un mierīgas. Mēs esam kopā ar saviem cilvēkiem, kuri ir karantīnā novirzīti vai arī strādā attālināti. Tādēļ ārkārtējā situācijā gribētu mūsu sociālā dienesta darbiniekiem novēlēt labu veselību, izturību, dzīves prieku un resursus turpmākajam darbam, lai mums visiem kopā būtu spēks, prieks un veselība. Protams, sveicu mīļi savus kolēģus. Un liels paldies par paveikto sociālajā jomā. Daugavpils pašvaldībā sociālajā jomā strādā vairāk nekā 300 darbinieki. Viņi sniedz konsultācijas un sociālos pakalpojumus, nodrošina mājas aprūpi, atbalsta sociālās un nakts patversmes iemītniekus, ģimenes atbalsta centra un grupu dzīvokļu klientus, rūpējas par cilvēkiem ar garīga rakstura traucējumiem, par kur otrajām mājām ir kļuvis dienas centrs. Arī šogad, lai gan netik svinīgā gaisotnē kā parasti, domas pateicības rakstu par apzinīgu, augsti profesionālu pienākumu pildīšanu saņems vairāki nozares speciālisti. Taču pašvaldība augstu vērtē ik viena sociālā darbinieka pašaizliedzīgo darbu. Sociālajā darbinieki, no visas sirds gribu sveikt jūs jūsu profesionālajos svētkos. Jūs esat izvēlējušies profesiju, kur ir nepieciešamas ne tikai zināšanas un prasmes. Šajā darbā ir vajadzīgas arī īpašas garīgās īpašības. Jums jābūt pacietīgiem, prasmīgiem, līdzjūtīgiem. Jūs jāsaprot cita cilvēka likteni. Bet šajā sarežģītajā situācijā, ko ir izraizījusi pandēmija, nu jums ir vajadzīga arī milzīga organizētība un brīžiem laikam arī varonība. Paldies jums par jūsu darbu. Jo tikai no tā, kā jūs strādājat, ir atkarīgs, vai cilvēki, pilsētnieki, kuriem ir vajadzīga palīdzība, saņems viņu laicīgi. Lai jums laba veselība, lai laba veselība jūsu ģimenēm, prieku, laimi un labklājību. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa. Šobrīd, kad dažādas aktivitātes un sporta pasākumi ir ierobežoti, Daugavpils sporta pārvalde piedāvā ikvienam interesentam savērtā laikā piedalīties kustību spēlēt Daugavpils sporto. Tā mudina tuvāk iepazīt savu pilsētu valsts svētku priekšvakarā. 19. novembrī notiks arī vērtīgu sportisku balvu izlozi. Spēles galvenais uzdevums ir izveidot individuālu maršrutu pa pilsētas ielām, kuru var pārvarēt kājām, skrienot, braucot ar velosipēdu vai nojojot. Nosacījums ir tāds, ka katram distances posmam jāatbilst burta no spēles nosaukuma – Daugavpils sporto. Ielas nosaukumā jābūt vienam no šiem 16 burtiem. Piemēram, Rīgas iela var izmantot kā jebkuru no maršruta burtiem, taču posmi nedrīkst atkārtoties. Tas ir kopumā maršrutā jāiekļauj 16 ielas. Piedalīties var gan viens pats, gan cilvēki, kuri dzīvo vienā mājsaimniecībā. Kā pierādījums dalībai spēlē, dalībniekiem jāiesniedz pirmās un pēdējās ielas fotogrāfijas un ekranšāviņš no jebkuras mobilās lietotnes, kas paredzēta darbam ar maršrutiem un distancēm. Līdztekus ir jāizmanto
jāizpilda spēles kartiņa, kurā jānorāda visi 16 posmi. Tas viss un dalībnieku kontaktinformācija jāiesūta uz sporta pārvaldes e-pastu līdz 18. novembrim ieskaitot. Visi dalībnieki piedalīsies izlozē, kurā varēs laimēt vērtīgas balvas aktīvai brīvā laika pavadīšanai – skrituļslīdes, skrējritini un slīdes. Spēles dalībnieki saņems arī piemiņas balvas no sporta pārvaldes un Latvijas tautas sporta asociācijas. Spēlē aicināti piedalīties arī citu pilsētu iedzīvotāji, veidojot maršrutus arī ārpus Daugavpils, izmantojot burtus no spēles nosaukuma Daugavpils sporto. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa. Šogad vērienīgi Latvijas Republikas neatkarības dienai veltīti svētku pasākumi valstī ieviestā ārkārtas stāvokļa dēļ tiek atcelti. Tomēr apbalvojums par mūža ieguldījumu noteikti tiks pasniegts. Šogad gada balvai nominēti Daugavpils reģionālās slimnīcas paliatīvās aprūpas nodaļas vadītāja un dežurējoša ārste Marija Volčeka, ginekologs, Daugavpils reģionālās slimnīcas onkoginekoloģijas nodaļas vadītājs Vladimirs Lukoškovs, Ditona Pievatkiežu rūpnīcas darbinieks Georgijs Sorokins, Marka Rotko centra ilgadējais vadītājs Aleksejs Burunovs. Sakarā ar ierobežojumiem koronavīrusa izplatības dēļ šogad visi publiskie patriotiskie pasākumi, kas katru gadu norisinās novembrī, ir atcelti vai notiks minimālā formātā. Tas attiecas gan uz Lāčplēša dienu, gan uz Latvijas neatkarības proklamēšanas dienu. Lāpu gājiens un uguņošana nenotiks. Pilsētas ielas ir izrotātas valsts karoga krāsās, ir izgaismotas sēkas. 11. novembrī pašvaldības pārstāvji dosies nolikt ziedus Latvijas neatkarības cīņā skritušo karavīru apbedījumu un piemiņas vietās. Šie piemiņas brīži notiks bez cilvēku pulcēšanās. Lāčplēša dienas vakarā vienības laukumā no lāpām tiks izveidota Latvijas kontūra, pie kuras iedzīvotāji tiek aicināti individuāli nolikt savas sveces. Neliels pasākums paredzēts 15. novembrī pie pieminekļa poļu karavīriem Slobodkā. Tiks atklāts piemineklis četriem armijas komandieriem, kuri vadīja Daugavpils atbrīvošanas cīņas. Pasākumā paredzēta domas vadības un Polijas vēstniecības Latvijā pārstāvja dalība. Diemžēl pašreizējās situācijas dēļ ikgadējā svinīgā gada balvas un citu Daugavpils domas apbalvojumu pasniegšanas ceremonija ir atlikta uz nenoteiktu laiku, līdz brīdim, kad tiks atcelti ierobežojumi. Tomēr, lai godinātu izcilos Daugavpils iedzīvotājus, kuri devuši nozīmīgu ieguldījumu pilsētas attīstībā un Daugavpils vārda popularizēšanā, plānots izveidot īpašus video rullīšus. Pasākumi nav, viņi ir atcelti, arī svinīgie koncerti, arī to cilvēku godināšana, kurus mēs izvirzījām kā gada pilsoņus, cilvēku iedzīvotājus kā par mūža ieguldījumu, par citiem sasniegumiem noteiktās sfērās Daugavpilī. Ja? Publiski mēs viņus nevarēsim godināt, un mēs nolēmām, ka godināsim nedaudz vēlāk pēc šīs situācijas ārkārtējas. Bet mēģināsim par katru no viņiem veidot video sižetu, ja, un sociālos tīklos arī varēs paskatīties par katru un atcerieties, kāds ir viņa devums tieši pilsētas attīstībā kopumā. Neskatoties to, pilsēta ir nu, jau izpušķota arī attiecīgi svētkiem, ja, izgaismotas ēkas, karogi. Vides objekti, baneri dažādi, jā, tas rada kopējo atmosfēru. Neatkarības dienas publiska svinēšana 18. novembrī nav paredzēta, koncerti ir atcelti. Tomēr, lai radītu patriotisku noskaņu, vienības laukumā skanēs mūzika, bet pulksten 9. Vakarā Latvijas himna. Pilsētas iedzīvotāji tiek aicināti šīs dienas pavadīt patriotismu garā, ievērojot visus epidemioloģiskās drošības noteikumus. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.